Pozitīvus festivālam pievienojas Latvelekom un grib zināt, kādus mūziķus tauta vēlas dzirdēt nākamajā vasarā. Halo. Tu esi paslēpies aiz matiem, tev nevar redzēt. Čau. Jā, mat gan tā pamāju, pamāju kamerā. Nu, kā tad iet rudenī, ko? Nu, tā neko patiesībā. Patīk rudens, bet vairāk patīk vasara. Festivāli, tas viss. Tā kā festivāli un iet vaļā, vai ne? Nu, jā, nu. Oi, būs jābrauc uz pozitīvus nākamgad, kā tev šķiet? Nē, jābrauc ir obligāti. Līdz šim tikai viena ir višķiņ, varbūt divas ir sanācis izlaist, bet tomēr. Tā kā es jau skaitos, ka... Veterāns tu skaitos. Nu, jā, gandrīz jau, ka veterāns, jā. Ir tā sajūta, man patīk ārzemju festivālos, man patīk tā sajūta, ka tu aizbrauc kaut kur un tad ir... Tev jau viss zināms, tas ir tur, pozitīvs tā kartā ir, vai ne? Tā kā jā, tas ir pozitīvs, ir tāds tiešām liels solis uz tā kā ārzemju festivālu līmeni. Ja tu tik daudz reizes esi bijis pozitīvsā, tev noteikti kaut kādas savas tradīcijas. Nu, ko tu katru gadu pirms festivāla izdara vai pašā festivālā noteikti mēģini izdarīt? Nu, ja tā ir tradīcija, tad drīzāk tieši otrādi es mēģinu katru gadu kaut ko visu organizēt savādāk un katru reizi tā, lai man būtu pilnīgi visi dažādi. Drīzāk tā varētu teikt, man kaut ko tā kopīgi līdz šim nav vienreiz. Es vispār biju brīvprātīgais vienreiz centos būt, bet nebija un tā, nu visā tiešāk. Tā, tad tu esi arī redzējis viņu tā kā bišķi no otras puses, to festivālu. Jā, tā arī ir. Visu nu, gulējām. Forši. Trīs dienas atkal nākamgad, nu tur daudz grupas sanāk. Varbūt tavēji arī tiks iekšā, ko tu gribi redzēt? Ir tā cerība, jā. Zini, es gribu redzēt kaut ko bišķi savādāku. Maniem draugiem tādi, es nozēju, kā kultu grupa jau, es nozēju, kultu līmenī, Major Lazer. Jā, tas ir tā. Nu, es zinu, ka visiem patīk tur indie grupas un tamlīdzīgi, bet es domāju, ka vajag riktīgi lustīgu ballīti vienu. Un tāda liela ballīte jau sen arī pozitīvas jau nemaz nav bijusi. Man liekas, ka to Mark Ronson bija iepriekšējo reizi, nu tad, kad tā kārtīgi viss. Jā, viss tas sāk lēkāt. Bija kārtīgi, bet tā, ka tā, jā, tas. Man ļoti patīk tava izvēle, mēs pierakstam Major Lazer un es novēlu, lai pozitīvusā Major Lazer un Diplo ir klāt. Jā, tas būtu ideāli, paldies. Labi, paldies, čau. Čau.